Jo, darbie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV. Nu ko, darbie draugi, ir tā diena pienākusi. 5000 abonentu special izlozē. Tiešām liels paldies, ka jūs esat jau 5000. Nepagāja nemaz brīdis, kad jūs jau pienācās tik lat. Ko, tiešām liels sirsnīgs paldies, jūs tiešām esat labākie. Nu ko, un izloze ir klāt, darbie draugi, pastāstīšu par izlozi, par noteikumiem un par balvām. Nu ko, es domāju, ka sāksim ar balvām, un šajā konkursā būs veseli trīs uzvarētāji, kurie būs balvas, un sāksim tā kā ar trešo un otro vietu. Trešā un otrā vieta iegūs identiskas balvas, un tās, protams, ir nemainīgas atkal dāvanu kartes uz Burger Story 20 eiro vērtībā ķipas trešai vietai un otrai vietai. Būs abiem dāvanu kartes 20 eiro vērtībā. Un pirmā vieta, darbie draugi, iegūs lūdzu šo multimedija speakeru sistēmu, šo audio setupu no Svena. No ražotāja Svena, vienkārši lielisks muzikālais audio speaker sistēma, divi vienā, ir subwoofers un divas tumbiņas. Tiešām kvalitāte, skaņas kvalitāte ir ļoti laba, tiešām skan ļoti labi, es pats viņu pārbaudīju veikalā, tiešām jums tiešām patiks tas, kas vinnēs šo audio setup, tiešām būs priecīgs. Pastāstīšu jums par noteikumiem, kādi ir šajā loterijā. Noteikumi ir, zem šī video jums ir jāieraksta savs vārds un uzvārds. Vārds un uzvārds, un jūs, protams, varat arī vienā komentārā izdarīt arī apsveikumu. Man varētu apsveikt ar 5000 abonentiem, bet dariet to vienā komentārā. Nepieļaujiet kļūdu, kāda ir notikās pagājušajā 4000 special, kad cilvēks bija ierakstījis vienkārši apsveikumu, otrs komentārs vienkārši bija kādā citā komentārā. Tāpēc cenšieties visu izdarīt vienā komentārā. Otrs noteikums. Jūs obligāti jāieraksta tikai viens savs vārds uzvārds. Ja es ieraudzīšu, ja ir vēl kāds vārds jūsu komentārs, un vairākas reizes atkārtojās, tie komentāri tik zēsti. Katrs cilvēks drīkst vienu reizi tikai komentēt, ierakstīt savu vārdu un uzvārdu. Vairāk ne. Ja es redzēšu, ka tas tiek darīts divreiz vai trīsreiz, tie komentāri tik zēsti. Nākošais obligātais nosacījums jums ir, lai jāielaiko šis video. Obligāti jānospiež laiks šim video, un tas ir arī viss. Šī loterija ies līdz 31. janvārī, līdz tieši mēnešu beigām, sākot ar šo datumu, kas mums ir 18. janvāris, līdz 31. janvārim, un jau 1. februārī paziņošu šīs loterijas uzvarētāju, galveno uzvarētāju, kurš dabūs šo multimedijas speakeru sistēmu no Sven, un trešās un otrās vietas ieguvēja, kas dabūs dāvanu kārtu 20 eiro vērtībā uz Burger Story. Trešais obligātais noteikums, jums jābūt šī kanāla abonentam. Obligāti, trīs lietas, kas jāizdara, jāiekomentē apakšā savs vārds un uzvārds, jāielaiko šis video un ir jābūt Uldons TV abonentam. Nu ko, darbie draugi, liels paldies, ka noskatījāties, aktīvi komentējiet, es visiem jums novēlu veiksmi un atcerieties, ka jebkurš no jums var laimēt šīs balvas, tāpēc vajag tikai tam ticēt, jo visi pārējie konkursu uzvarētāji tiešām nebija domājuši, ka viņi var uzvarēt, bet viņi uzvarēja un ir ļoti priecīgi un ir laimīgi, tāpēc dariet to pašu, esiet optimismi un dzīvē jums tiešām veiksies. Tāpēc es tam pagaidām atrodos līdz nākošajiem maniem video un atcerieties, jūs visi esat labākie. Peace! Tā. Wow! Wow! Kas tas bija? Abonējiet Uldons TV! Uldons TV! Es pats viņu pārbaudīju veikalā, tiešām jums tiešām patiks tas, kas vinnēs šo audio setup, tiešām būs priecīgs. Pastāstīšu jums par noteikumiem, kādi ir šajā loterijā. Noteikumi ir, zem šī video jums ir jāieraksta savs vārds un uzvārds. Vārds un uzvārds, un jūs, protams, varat arī vienā komentārā izdarīt arī apsveikumu. Man varētu apsveikt ar 5000 abonentiem, bet dariet to vienā komentārā. Nepieļaujiet kļūdu, kāda ir notikās pagājušajā 4000 special, kad cilvēks
bija ierakstījis vienkārši apsveikumu, otrs komentārs vienkārši bija kādā citā komentārā. Tāpēc cenšieties visu izdarīt vienā. Hei jau, dārgie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV. Nu ko, dārgie draugi, ir tā diena pienākusi 5000 abonentu special izlozē. Tiešām liels paldies, ka jūs esat jau 5000, nepagāja nemaz brīdis, kad jūs jau pienācās tik lat, ko tiešām liels sirsnīgs paldies, jūs tiešām esat labākie. Nu ko, un izloze ir klāt, dargie draugi, pastāstīšu par izlozi, par noteikumiem un par balvām. Nu ko, es domāju, ka sāksim ar balvām, un šajā konkursā būs veseli trīs uzvarētāji, kurie būs balvas. Un sāksim tā kā ar trešo un otro vietu, trešā un otrā līdz 31. janvārim. Un jau 1. februārī paziņošu šīs loterijas uzvarētāju, galveno uzvarētāju, kurš dabūs šo multimediju speakeru sistēmu no Sven. Un trešās un otrās vietas ieguvēja, kas dabūs dāvanu kārtas 20 eiro vērtībā uz Burger Story. Trešais obligātais noteikums, jums jābūt šī kanāla abonentam. Obligāti, trīs lietas, kas jāizdara, jāiekomentē apakšā savus vārdus un uzvārds, jāielaiko šis video un ir jābūt Uldons TV abonentam. Nu ko, darīgie draugi, liels paldies, ka noskatījāties, aktīvi komentējiet, es visiem jums novēlu veiksmi un atcerieties, ka jebkurš no jums var laimēt šīs balvas, tāpēc vajag tikai tam ticēt, jo visi pārējie konkursu uzvarētāji tā vieta iegūs identiskas balvas un tās, protams, ir nemainīgas atkal dāvanu kartes uz Burger Story 20 eiro vērtībā ķipas trešai vietai un otrai vietai būs abiem dāvanu kartes 20 eiro vērtībā. Un pirmā vieta, dārgie draugi, iegūs lūdzu šo multimediju speakeru sistēmu, šo audio setupu no Svena, no ražotāja Svena, vienkārši lielisks muzikālais audio speakeru sistēma, divienā ir subwoofers un divas tumbiņas. Tiešām kvalitāte, skaņas kvalitāte ir ļoti laba, tiešām skan ļoti labi komentārā. Otrs noteikums. Jūs obligāti jāieraksta tikai viens savs vārds uzvārds. Ja es ieraudzīšu, ja ir vēl kāds vārds jūsu komentārs, un vairākas reizes atkārtojās, tie komentāri tiks dzēsti. Katrs cilvēks drīkst vienu reizi tikai komentēt, ierakstīt savu vārdu un uzvārdu. Vairāk ne. Ja es redzēšu, ka tas tiek darīts divreiz vai trīsreiz, tie komentāri tiks dzēsti. Nākošais obligātais nosacījums. Jums ir jāielaiko šis video obligāti, jānospiež laiks šim video. Un tas ir arī viss. Šī loterija ies līdz 31. janvārī, līdz tieši mēneša beigām, sākot ar šo datumu, kas mums ir 18. janvāris.